Rīgas valsts tehnikums ir senākā profesionālās izglītības iestāde Latvijā. Tehnikums ir spējis mainīties līdz laikam, saglabājot vēsturiskās vērtības un taipat laikā cauri gadu desmitiem jauniešiem sniedzot darba tirgū pieprasītu profesiju apguves iespējas. Atskatoties 100 gadu ilgajā vēsturē, Rīgas valsts tehnikums ir sagatavojis ļoti daudz kvalificētu jauno speciālistu, kas vēlāk ir kļuvuši par zinātniekiem, pētniekiem, akadēmiķiem, kā arī kļuvuši par labiem politiķiem, nesuši Rīgas valsts tehnikuma un, protams, Latvijas vārdu ārpus mūsu valsts robežām. Mēs lepojamies ar saviem absolventiem un mēs lepojamies ar saviem pedagogiem. 2012. Gadā tika uzsākts nozīmīgs posms Latvijas profesionālās izglītības attīstībā un tostarp Rīgas valsts tehnikumā, jo pateicoties Valsts un Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumam, Rīgas valsts tehnikums parakstīja līgumu, lai īstenotu praktiskā mācību centra būvniecību. Tajā brīdī tas likās kaut kas īpaši satraucošs mirklis. Un, protams, tad, kad bija pirmie pārsvētki, ļoti sekojām līdzi būvniecības gaitai. 2016. Gada 30. Martā bija atklāšana praktisko mācību centram, un tad jau varējām jauniešus aicināt moderni aprīkotās darbnīcās. Tagad mēs virzamies tālāk, mēs vēlamies arī ielikt tieši to saturisko piepildījumu ļoti kvalitatīvu un cenšamies virzīties, un es ticu, ka mēs nonāksim līdz ekscelences centra statusam. Projekta realizācijas laikā tika pilnībā pārbūvēta teritorijā esošā vecā ēka un no jauna uzbūvēti 2 mācību korpusi. 2019. Gadā pēc vērienīgu būvniecības darbu īstenošanas tika atklāta dienesta viesnīca, izveidots biznesa inkubators un pieaugušo izglītības centrs. Es esmu tiešām patīkami pārsteigta, ienākot izglītības zinātnes ministrijā, ka profesionālā izglītība ir iegūst ne tikai otru elpu, bet es teiktu, zināmos rādītājos pat izvirzīsies priekšplānā. Ja mēs skatāmies šo posmu, kas ir vidējās izglītības posms, un kurā tad bērni, jaunieši pēc 9. Klases izvēlas savu karjeru. Pieprasījums pēc tehniskās izglītības un arī tehnikuma pastāvēšana bija aktuāli kā pirms 100 gadiem, tā arī šodien. Un tas vien jau nozīmē, ka tehnikums ir spējis mainīties līdz laikam, un arī šodien ir tas līdzsvars, kas veidojas starp viedajām tehnoloģijām, digitāliem risinājumiem un amata zināšanām un materiāliem. Šobrīd tiek arī atjaunots profesionālās izglītības saturs, un šīs te iekārtas un jaunās būves ir ļoti nozīmīgas, lai šo te saturu varētu arī īstenot un varētu nodrošināt šajās telpās. Un arī, protams, lai paaugstinātu šo te profesionālās izglītības prestižu. Eiropas reģionālās attīstības fonda projekta ietvaros laika posmā līdz 2020. Gada 31. Decembrim Rīgas valsts tehnikuma mācību kompleksā Dārzciema ielā plānots veikt multifunkcionālas halles jaunbūves celtniecības darbus, ārā sporta laukuma būvniecības darbus, kā arī teritorijas labiekārtošanas darbus, tādējādi nodrošinot tehnikuma infrastruktūras pilnveidošanu un mācību vides modernizēšanu. Ja mums šodien jāatskatās atpakaļ, tad 20 miljonu Eiropas reģionālā attīstības fonda naudas, kuru tehnikums veiksmīgi ir ieguldījis un turpina ieguldīt savās ēkās un izglītības programmās un arī mācību aprīkojumā, tad tam ir vajadzīga ļoti augsta profesionalitāte, ļoti laba centība, disciplīna un ļoti laba vadība. Es domāju, ka skola ir ļoti veiksmīgi tikus galā ne tikai ar to, bet arī ar visiem tiem jauniem uzdevumiem, kurus profesionālajai izglītībai valsts ir pēdējos 3-4 gados uzlikusi. Un tie ir iesaistīties un veidot sevi ne tikai par jauniešu izglītības iestādi, bet arī par tālāku izglītības centru. Izglītības kvalitātes un satura nodrošinājums, pedagogu tālāka izglītība, sadarbība ar darba devējiem, modernas laboratorijas un augsts tehnoloģiskais nodrošinājums ir stūrakmeņi, uz kuriem balstās mācību process visās Rīgas valsts tehnikuma nodaļās. Izglītības kvalitātes valsts dienas atbild par izglītības kvalitātes novērtēšanu valstī. Tas nozīmē, ka mēs organizējam izglītības iestāžu akreditācijas un jāteic, ka Rīgas valsts tehnikuma kolēģi, pedagogi, arī izglītības iestādes vadītāji aktīvi iesaistās šajā procesā. Un tādējādi patiešām aktīvi nodrošina izglītības kvalitātes pilnveidi visā valstī kopumā.
Šodien Rīgas valsts tehnikuma audzēkņu teorētiskās mācības norit vēsturiskajā ēkā Rīgā, Krišāna Valdemāra ielā 1C, bet praktiskās mācības jaunajā kompleksā Dārzciema ielā 70. Tehnikumam ir 10 nodaļas un visas mācība programmas ir izstrādātas ciešā sadarbībā ar darba devējiem. Mašīnu būves nodaļā pēdējos gados mācība programmā veiktās izmaiņas nodrošina iespēju audzēkņiem apgūt mašīnu būves tehnoloģiju, materiālu tehnoloģiju, darba galdus, ierīces un instrumentus, programmēšanas pamatus, ražošanas procesu automatizācijas pamatus, tehnisko mehāniku, elektroniku un elektrotehniku. Mēs kā uzņēmums esam ļoti ieinteresēti, lai mums būtu speciālisti. Lai viņi ne tikai apgūtu teorētiskās zināšanas, lai viņiem būtu arī tās praktiskās zināšanas. Un viņiem ir iekārts, no mūsu pusēm mēs dodam iespējami daudz arī teorētiskās zināšanas un praktisko darbgaldu pielietojumu. Jauniešiem ir interesanti sadarboties ar šo nozari. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neesam vientuļus salas. Ja? Mēs ļoti cieši sadarbojamies ar informācijas tehnoloģijas nozari. Un šobrīd nav vairs jau laikam neviena mašīna, kur nebūtu elektronika. Un viss jaunākās tehnoloģijas ir mums arī mūsu ražošanā. Mēs taisam intervijas, ja? Ko taisa beidz? Un ja tas ir tehnikums, tā jau ir kvalitātes zīme. To mēs zinām, ka tur ir labi speciālisti. Un es to novēlētu, lai mūžīgi būtu izaugsmi. Lai neapstātos, ka 100 gadi, bet jādomā, kas būs nākošais 50, ja? Tikai uz augšu. 21. Gadsimtā aug pieprasījums pēc ķīmijas speciālistiem. Laboratorijās ķīmijas tehnoloģiju nodaļas audzēkņi apgūst praktiskās mācības, savukārt kvalifikācijas praksi iziet ķīmijas nozares uzņēmumos. Absolvējot tehnikumu, audzēkņi saņem kvalifikāciju materiāla ķīmijas tehniķis. Un daudzi jaunieši turpina studijas Rīgas Tehniskajā universitātē. Ķīmijas nozares speciālists, viņš var strādāt, viņam ļoti daudz iespēju. Viņš var strādāt individuāli, vai strādāt komandā, vai strādāt pārdošanā, vai strādāt izstrādē, vai strādāt pētniecībā, vai strādāt kvalitātes nodrošināšanā. Tātad no vienas puses viņi ir universālie karjeri, viņi var atrast sev pielietojumu jebkurā nišā. Un tas nozīmē, ka arī tās karjeras virzības iespējas, viņas nav strikti noteiktas. Tas nozīmē, ka viņš var pilnveidot sevi tajā virzienā, kur viņam tas iekšējais motivators nosaka. Drukas un mediju tehnoloģiju nodaļa īsteno profesionālās vidējās izglītības programmu poligrāfija un izdevējdarbība. Tehnikumā strādā poligrāfijas nozarē pieredzējuši skolotāji. Nodaļa nodrošina darba devēju prasības topošo speciālistu sagatavošanā un seko līdzi jaunākajām tendencēm poligrāfijas jomā. Galvenais ir tas, ka poligrāfija piedāvā modernas darbvietas, šīs darbvietas, kas šodien ir, tas pirmām kārtām būs patīkami un interesanti gan šiem te studentiem, kas studē, ja viņi mācās profesiju, kas ir ar modernu pieskaņu un nosaukumu, gan arī tas atbildīs tam, kādā veidā nozare pat pēc būtības attīstās. Tehnikumam ir izveidojusies cieša sadarbība ar darba devējiem un nereti izlaiduma dienā līdz ar diploma saņemšanu audzēkņi paraksta savus darba līgumus ar vadošajiem nozares uzņēmumiem. Ja mūsu uzņēmumās te tādā apmēram 600 cilvēki, un 1/4 daļa no darbiniekiem ir bijušie tehniku audzēkņi, tad es domāju, ka tas ir ļoti labs rādītājs labai sadarbībai. Es domāju, ka tā sadarbība ar katru gadu kļūs dziļāka, nopietnāka, un es teiktu ar skatu uz nākotni. Rīgas valsts tehnikums ar katru gadu aug un attīstās. Viena no lielākajām tehnikuma nodaļām ir auto nodaļa. Nodaļas audzēkņi katru gadu piedalās vairākos profesionālās meistarības konkursos, kuros apliecina labas profesionālās iemaņas un prasmes. Rīgas valsts tehnikums noteikti man ir devis padziļinātākas zināšanas par to, kā kas darbojās automašīnā, metināšana, krāsošana un lietas, kas ir apkārt saistītas. Tā kā tas klāsts, ko mēs dabūjām izbaudīt un iemācīties, bija ļoti plašs. Autonodaļa īsteno izglītības programmu Autotransports, piešķirot automehāniķa kvalifikāciju. Mācību laikā audzēkņi iziet prakses vadošajos autonozares uzņēmumos.
Ļoti patīkami atzīmēt, kad ir izdevusies laba sadarbība ar Rīgas valsts tehnikumu. Un izmantojot šo sadarbību, esam arī uzrunājuši daudz, teiksim, turpināt pēc beigšanas šos speciālistus mūsu uzņēmumā. Šeit jaunie speciālisti apgūst reālo dzīvi, kā ir, teiksim, remontēt šīs automašīnas un kā viņas būtu pareizi jāremontē. Jo, teiksim, mūsu atslēdznieki, mehāniķi, viņiem ir ļoti dažādas arī pakāpes, un viņi mācās turpina savus mācības arī pie mums. Perspektīva tas ir, jo darba tirgu trūkst speciālistu. Mēs meklējam vēl, vajag vairāk speciālistu, un mašīnas ir daudz. Un tas nav tā, ka jāstrādā melnām, netīrām rokām. Tās mašīnas paliek tīrākas, mehāniķiem labāk ir apstākļi, viņiem ir speciāli cimdi, tur ir kombinzons, ko visu laiku maina, un apava, un aizsargu tērpu visā. Tā kā jāiet mācīties Rīgas valsts tehnikumu, iemācīties pamatus, ka ielikt ir pareizie pamati iekšā, tie ir pašlabākie. Viens no Latvijas ekonomiskajiem stūrakmeņiem ir meža nozare. Tādēļ, sekojot līdzi pieprasījumam darba tirgū, Rīgas valsts tehnikuma kokapstrādes nodaļa īsteno izglītības programmu kokapstrādes tehnoloģiju un izstrādājumu izgatavošana, kuru apgūstot absolvents iegūst kvalifikāciju koka izstrādājumu ražošanas tehniķis. Nav noslēpums, ka meža nozare pēdējā 10 gadā ir ļoti būtiski attīstījusies, un šeit ir ļoti būtiski no tādas mūsu kopējās konkurētspējas viedokļa, ka šie cilvēki, kurus mēs algojam, ir ar atbilstošām zināšanām, prasmēm un kompetencēm. Un profesionālās izglītības, tai skaitā arī Rīgas valsts tehnikuma loma, šeit ir ļoti būtiski, lai sadarbībā ar darba devējiem mēs spētu iedot šīs zināšanas jaunajai paaudzei. Šī profesija, es gribētu teikt, ka diezgan kardināli mainījusies atkal no tā 4. Gadsimta atpakaļ. Vakar taisīja ķeblīti vienkārši ar 4 kājām, ka es smejos, ja? Šodien taisīja jau locītu krēslu ar tur interesantām kājām. Un rītdien taisīja jau 3-dimensiju locījumu no tāda našinieru, kas tiek ražots tikai vienā vietā pasaulē. Un ja tāds jaunietis zina, ka tas ir viņa ražojums, ja? Nu, tad tas ir tāds, domāju, tāda pacilāta pārliecība un lepnums, tāpat kā mums. Pirmkārt, viņam ir jāgrib darīt un darboties, jāgrib pieņemt jaunas lietas un jaunas izaicinājumus. Jābūt akurātam, zinošam, bet galvenais ir jābūt gribai darīt. Viens no stabilākajiem un perspektīvākajiem sauszemes transporta veidiem ir dzelzceļš. Dzelzceļam Latvijā ir vairāk nekā 100 gadus sena vēsture, un Rīgas valsts tehnikuma dzelzceļa nodaļa īsteno divas izglītības programmas. Viena no tām ir dzelzceļa pakalpojumi, un otra – dzelzceļa transports. Prakšu organizēšanā tiek ievērots pēctecības princips. Vispirms pamatprasmes un iemaņas audzēkņi apgūst tehnikuma dzelzceļa nodaļā, pēc tam pamatojoties uz noslēgtajiem prakses līgumiem dažādos valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļš uzņēmumos. Darba vidē vairāk audzēknes pavadā uzņēmumā, mazāk izglītības iestādē. Mēs to atbalstam. Mēs pamēģinājām, mums izdevās, mums patīk. Latvijā ar katru gadu pieaug pieprasījums pēc zinošiem speciālistiem informācijas tehnoloģiju jomā. Tehnikuma datorikas nodaļā tiek īstenotas divas izglītības programmas – datorsistēmas un programmēšana. Katru gadu tiek uzlabota nodaļas materiāla tehniskā bāze, tādējādi sniedzot iespēju jauniešiem apgūt jaunākās un progresīvākās nozares tendences. Gribot, negribot arī jāsako līdzi, un piemēram man negribas mācīt tās tehnoloģijas, kas jau ir novecojušas. Piemēram, savu priekšņu, kas ir tiemīgi tehnoloģijas, atjauninu. Piemēram, agrāk mums bija vienkārši mājaslapa. Tagad šo mājaslapu mēs skatāmies gan no telefona, gan no datoriem, planšetiem, ko tas nozīmē. Tas dizains ir jāpielāgo. Un attiecīgi vienmēr saku, ja kāds man netic, lai apskatās darbs sludinājums un tās tēmas tieši tādas pašas, kādas mēs ņemam. Pēdējos gadus veiksmīgi un radoši strādā enerģētikas nodaļas skolotāji. Sandis Breijers ir Rīgas Tehniskās universitātes absolvents. Viņa audzēkņi piedalās dažādos konkursos.
enerģētikas nodaļas absolvents Andis Lācis izcīnīja ceļazīmi uz Eiropas lielāko un prestižāko jauno profesionāļu meistarības konkursu Euroskills 2016 un ieguva ekscelences medaļu. Tādējādi guva iespēju piedalīties 2017. Gada pasaulē lielākajā un prestižākajā jauno profesionāļu meistarības konkursā Worldskills 2017. Regulāri arī skatāmies, kādas ir jaunākās tehnoloģijas nozarē. To palīdz arī jaunieši, kas dodās praksēs uzņēmumos. Visu laiku ir tiešām tās tehnoloģijas, kas mūsdienās tiek izmantotas. Šobrīd akciju sabiedrības sadalas tīkls aktīvi sadarbojas Rīgas valsts tehnikumu, nodrošinot jaunajiem speciālistiem apmaksātas prakses vietas mūsu uzņēmumā. Un faktiski mēs nodrošinām trīs darbības virzienos, kas pirmām kārtām ir tīklu eksploatācija, tīklu būvniecība un remonti, kā arī elektroenerģijas uzskaites funkcijā. Vienlaikus jaunie speciālisti var pierādīt sevi kā zinošs, jauns, enerģisks cilvēks, kas izzina mūsu jomu un grib strādāt mūsu uzņēmumā. Tāpat laikā arī mēs sniedzam pretī jaunas zināšanas, pieredzes, un kompetences, ko šie jaunie cilvēki var tālāk izmantot savā dzīvē un ko sniedz mūsu darba audzinātāji. Rīgas valsts tehnikums ikdienas seko līdzi jaunākajām tendencēm un pieprasījumam darba tirgu, izprotot darba devēju vajadzības. Komercdarbības nodaļā tiek īstenotas izglītības programmas, kurās audzēkņi apgūst kvalifikācijas komercpakalpojumu darbinieks, grāmatvedis, klientu apkalpošanas speciālists, loģistikas darbinieks, transporta pārvadājumu komercdarbinieks. Tehnikumam ir arī četras struktūrvienības – Laidzē, Limbažos, Balvos un Krāslavā, kas dod iespēju jauniešiem apgūt izglītību pēc iespējas tuvāk viņu dzīvesvietai. Man tik tiešām liels prieks, ka mūsu audzēkņi brauc uz Rīgu, Rīgas audzēkņi brauc uz šejieni, pasniedzēji brauc uz Rīgu, Rīgas pasniedzēji brauc uz šejieni. Mēs Krāslavā nevaram Latvijā teikt, ka mums ir dažāda situācija, dažāda kvalitāte. Mēs esam vienādi un tas ir ļoti liels nopelns tīri tādai sadarbībai un to tehnikums arī atbalsta. Es domāju, ka Latgalā neko nevar apgūt vai ir kaut kādi ierobežojumi, tas tiešām ir mīts, jo ja viss atkarīgs no cilvēka, no tā, ko viņš grib sasniegt dzīvē. Tas sagatavotības līmenis ir pietiekami augsts. To dzīst arī kvalifikācijas eksāmenu komisija, un rezultāti ir ļoti labi. Profesionālās izglītības kompetences centra līmeni, kas ir virs 7 balēm parasti noturam. Un darba devēji ļoti atzinīgi mūsu audzēkņu kompetences profesionālās atzīst un faktiski darba tirgu. Viņi ir ļoti pieprasīti un vienmēr tiek, kā saka, izķerti. Jāmainās un jāmeklē tie piedāvājumi, kas šobrīd uzrunāti. Jauno paudzi, izvēlēties amatu, apgūt amatu. Un tad, kad tu esi apgūlis amatu, tad tu tālāk arī vari veidot savu dzīvi vai iet tālāk mācīties un pilnveidot sevi augstākā izglītībā vai pierādīt sevi darba tirgu un būt kā izcils meistars. Šodien darba tirgus gaida speciālistus, kuri spējas integrēties dažādās nozarēs. Tādēļ Rīgas valsts tehnikuma piedāvātais mācību saturs kļūst arvien dziļāks. Kurās jomās apmāca Rīgas valsts tehnikumā, tās ir ļoti nozīmīgas Latvijas tautsaimniecībai. Un tās ir gan eksportējošas nozars, un tieši tāpēc viņām ir nepieciešami konkurētspējīgi jaunie profesionāļi. Konkurētspējīgi nozīmē gan zināt pašus pamatus, gan tajā pašā laikā zināt, kas notiek pasaulē šajā jomā, un tajā pašā laikā arī spēt būt arī pietiekoši arī inovatīviem un digitāla transformācijā iemācīties jaunās tehnoloģijas. Protams, mēs savā uzņēmumā arī cilvēkus kvalifikācijā ceļam un dažādos veidos izglītojam. Un ļoti, ļoti liela nozīme ir paša cilvēka vēlmē mācīties arī tad, kad viņš ir atnācis jau strādā. Jau 10 gadus Brocēnos ir viena no modernākajām cementu rūpnīcām Eiropā. To vada pāris cilvēki ikdienā, bet kuriem palīdz ļoti daudz dažādu profesiju pārstāvu. Un tie ir profesiju pārstāvi sākot ar dažādiem kvalifikācijas līmeņiem. Viņi var būt gan no pamatizglītības līdz ekspertu līmenim un vadītāju līmenim.
Un plus vēl šajā profesiju klāstā mums ir vairāk kā 130 kvalifikācijas darbinieki, kas sākot ar pašā ražošanā ar visvienkāršākajiem ražošanas darbiniekiem, mobilās tehnikas vadītājiem, transporta līdzekļu šoferiem, remonta atslēdzniekiem, elektroniķiem, elektriķiem, automātiķiem. Varam turpināt ar ķīmiķiem, kuri strādā laboratorijās un daudziem citiem. Stāvot uz 100 gada sliekšņa, Rīgas valsts tehnikumam ir izveidots arī pieaugušo izglītības centrs. Tagad mēs esam izveidojuši pieaugušo izglītības centru kā aktīvu darbojošo struktūru vienību un priecājamies par to, ka varam arī autonomi viņiem piedāvāt mācīties teoriju tieši šajā centrā. Unīs ielā, kas atrodas netālu mūsu no praktisko mācību centra, tad arī līdz ko ir praktiskās nodarbības, viņi var doties arī uz Dārzciema iela 70, uz praktisko mācību centru un jau strādāt laboratorijā un darbnīcās, lai pilnveidot savas prasmes. Rīgas valsts tehnikums ar katru dienu turpina pilnveidoties un īstenot darba vidē balstītas mācības kopā ar Latvijas vadošajiem darba devējiem. Stāvot uz 100 gadas sliekšņa, tehnikums ir izveidojis arī tālāk izglītības centru. Šodien tehnikums var lepoties ar 100 gados sasniegto. Tā audzēkņi gūst panākumus nacionālajos un starptautiskajos profesionālajos konkursos. Vairāku tehnikumu skolotāju darbs ir ticis novērtēts saņemot augstākos Latvijas valsts apbalvojumus. Cienītas un godā celtas ir tehnikuma tradīcijas un vēsture, stiprināta piederības sajūta savai zemei un ikdienu tiek īstenoti mērķi ar skatu nākotnē, lai dotu pamatu mūsu Latvijas jaunajai paaudzei nodrošināt tādu zināšanas bāzi, kas būs kā pamats ikviena jaunieša profesionālajai izaugsmei. Tehnikuma simtgadīgajā karogā rakstīti vārdi: Tēva zemes mīlestību mēs ar darbiem rādīsim. Un tādēļ es vēlos, lai šie karogā ierakstītie vārdi piepildītos dzīvē un mūsu darbi būtu tādi, lai varētu ar tiem lepoties un būt gandarītiem par paveikto. Ļoti, ļoti gribētu, lai mums Rīgas valsts tehnikums visiem būtu sirdīs. Jo tikai mīlot, strādājot mūsu tautas labā, mēs kaut ko lielisku, lielu varam sasniegt. Thank you.